Esiet sveicināti RTV skatītāju raidījums jautājums. Šodien mēs parunāsim par jautājumiem un atbildēm un par domstarpībām un to, kā mēs varam risināt pretrunas starp šīm te atbildēm un viņu nesakritībām. Mūsu viešņa ir, tā varētu teikt, mediātore vai konfliktu mediātore vai attiecību nevardarbīgas pretošanās rašanas speciāliste Ilze Dzenovska. Sveiki, Ilze! Sveiki! Izplūdes bija šis ievads. Vēl trīs mēģinās. Vai tu jūties vairāk tā kā piederīga psiholoģijas atzaram, vai vairāk, teiksim, tā kā organizāciju treneru un, nu, kā tas mūsdienās ir populāri, NLP vai arī veiksmju sasniegšanas speciālisti. Kas ir tavs lauciņš? Vai tu vairāk strādā ar individiem, vai tās ir organizācijas un vispār, nu, tavs interešu fokus? Es domstarpību risināšanas laukā un jēgpilnas komunikācijas laukā ienācu vienu vēltājumu vadīt, kā mazināt pasaulē un savstarpējās cilvēku attiecībās vardarbību. Un mana akadēmiskā un arī profesionālā bāze ilgstoši bija starptautiskās attiecības, tad konflikts starp kopienām, valstīm un tādā plašākā sabiedrības vērtību sistēmā attieksme pret noziegumu, kas arī ir konflikts un ko tad mēs un kā mēs to risinam un dziedinam sabiedrību. Un tā disciplīna vai lauks ir miera studijas un konfliktu risināšanas studijas, kas tā ir starpdisciplināra joma, kurā satiekās gan komunikācijas, gan psiholoģijas un konfliktoloģijas zināšanas un plus, kas ir tas ietvers, nu, kurā virzienā tu ej. Tā kā mana bāze ir bijusi gan politologa, gan jurista paralēli šim jomām. Tas ir liels baudu priekš manis redzēt šīs te paralēles starp to, kā veidojās konfliktu anatomijas un savstarpējās cīņas starp valstīm, starp individiem, starp kopienām, starp organizācijām. Un Latvijā esot dažādi iemesli pēc jau tad atkal ilgāku laiku, veids, kā es šajā sabiedrībā dodu savu devumu un atbalstu tai vīzijai, kas man ir būtiska, šī cieņpilnāka un mierpilnāka esība, kopesība šajā, nu, uz šīs zemes laikā un telpā, tad es strādāju gan tur, kur ir kaut kāda motivācija cilvēkos un arī griba. Tās bieži vien ir komandas, organizācijas, uzņēmumi, vadītāji, līderi dažādās jomās. Un tad jau, ja runa par cilvēku, kurš grib daudz dziļāk ietaist savā esībā, tad tas jau ir viņa iekšējais miera un nevardarbības ceši, kuram ir tādi jau intīmāki instrumenti apzinātības un apzinātības praksē. Es tikai tā kā pilnīgi tā kā, nu, profāni no malas, tā kā neko nezinot par to, sadalīšu to, ko vēlos dažot tādos kubikos, ja? Apzinātība un miers vai mierpilnība, tas man tā kā uzreiz nosacījās ar austrumu vai budismu praksēm. Savukārt, domājot par, nu, kaut kādu ieskatu, es guvis tā kā politoloģijā vai, teiksim, nu, tas jautājums, kas ir starp valstu attiecības, tur es saprotu, ka pa lielam, nu, ir kaut kādi līgumi, lēmumi, bet pa lielam ir tā kā visu kaš pret visiem, vai tur ir džungļi. Nu, tā kā spēcīgākais diktē noteikumus, un tad tie, kas nav tik stipri, tad tie vai nu pieņem, vai arī rēķinās ar sakām. Un tad pavisam tā līdz individuālam līmenim novalkot to, paliek tas, ka, kā tu minēji, organizācijas, kur ir vēlme risināt konfliktus, nu, tu man palabos, bet vairumā gadījumu ir tā, ka, nu, ja nepiespiež, tad cilvēkam no savas dabas ir tendence turēties pie pierastā, pat ja nepilnīgā kaut kāda modeļa, bet kā es esmu dzīvojis, kā es esmu dīlojis ar pasauli, sevi un apkārtējiem, kā es esmu pieredzis risināt konfliktus vai nerisināt viņus, mukt no viņiem, ir kaut kam jānotiek ļoti īpašam, lai es mainītu savus paradumus, un, jo tā tendence ir, nu, vairīties no kaut kā jauna, jo tas uzliek jaunu slogu vispār tā kā uz apziņu, uz, nu, nezināms, tas ir kaut kas, es nezinu, kā tas būs, kur tas vedīs. Ok, jā, un tad tas jautājums ir par ko, vai tā ir un kas liek mainīties? Jautājums ir, kur rodās, kur veidojas tas pieprasījums, teiksim. Tu, es piekrītu,
ka tas ir nepieciešams, šis te knowledge, šis know-how, ja, bet kur veidojās tāda apzināta nepieciešamība un kur tevi gaida, ielūdz un aicina. Jo es varu saprast, ka, teiksim, ir komandas treneri pārdošanas vai vēl kādā citā sfērā, ja, kur, teiksim, nu, paaugstināt to nu, skilu, to prasmi un efektivitāti. Ja. Bet tā kā konflikti tie parasti īpaši organizācijās ir tāda kaut kāda lieta, ko nu, labprāt neiznes uz āru, kur nu vēl, nu, lai apzinātos un vēl kādu iesaistīt. Jā, jā tu bija daudz tevis teiktajā. Vairāk es varētu atbildēt tā kā no divām pusēm uz to. Iedomājies komanda vai organizācija, kura ir jaudīga, spēcīga, tad viņas bāzes nu, tad pazīmes noteikti ir, ka viņā ir ļoti augsts savstarpējās uzticības līmenis un konfliktu risināšanas pratība, jo tas ir būtisks dzinulis attīstībai. Un kas var būt seksīgāks izņemot par cilvēku, tad, nu, cilvēku kas dzīvo savā spēkā, ciena savas vajadzības, spēj tās nokomunicēt, spēj uzklausīt, uzzināt tavējās un citu, spēj dalīt varu un kopā radīt. Tas ir jaudīgs organisms, un man liekas, tā ir brīnišķīga motivācija. Tad, ja mēs pārvaram savu kaut kādu nu, perfekcionismu vai nekļūdīšanās vai ilūzija par to, ka mēs nevaram, nedoties, mēs taču nedrīkstam būt nepilnīgi. Ja mēs to pārvaram, vienalga individuāli vai kolektīvi, tad tas paver vārds uz šo te izaugsmi. Tad tu, protams, par to daudz runā, ka vai nu kādas krīzes vai kā milzīgai iedvesmai ir tie tādi divi nu, varbūt, impulsi, kas var veicināt uz kaut kādu mainību, jeb kādu nu, sistēmu. Un sistēma, pieņemsim, pat tajā brīdī, kad ir iesaistīts, piemēram, konflikts vai domstarpības, nu, skatoties pat arī starptautiskajā arēnā, brīnišķīgs to. Interesu vieglāk atšķirība, teiksim. Uz to vieglāk paskatīties nekā, piemēram, tādā komandā iekšā. Tad ja ir divas puses, kurām ir, vai pat vairākas, kurām ir cīņa un tur ir dažāda veida agresijas klātbūtne, tad būs starptautiski, mums ir nu, starptautiskā kopiena, ir kaut kāds regulējums un ir tas, tā teikt, dažādos veidos var izpausties trešās puses spēks. Tas, jā, ir dažādas nu, ierobežojumi vai atbalsta instrumenti, ir dažādas starptautiskās sankcijas, iespējams, bet ir vēl milzīgs tīklojums ar šo te saucamo second track diplomacy, kur sabiedrības līmenī būtiski tiek nu, veidotas, atjaunotas, transformētas attiecības, lai tās nu, puses, lai cilvēki savā starpā varētu atjaunot savstarpēju miedarbību un līdzās esamību. Un savukārt tur, kur ir šis varas pārsvars lielais tādā lemšanas vai nu, lēmēju līmenī, tad bieži vien ir, tad, nu, kā, ir aizsargājošais spēks, ja nevis nu, tad kāda trešā puse, kas mēs pasaka, redzam, šeit ir robeža, mēs jūs redzam, zinām, un šis vairs nav okay, un jums ir šis beidzās, un te ir stop, un jums ir piespiedu mehānismus, jums būs jārunā, vai jums būs jāapstājas un jāsēžas pie viena galda. Un tad, ja mēs paskatāmies uz organizāciju vai komandu, nevienmēr visi ir iesaistīti, un tad ir jautājums, vai ir kāds, kurš var būt tas, kurš sāk, nu, teikt, pacelt to jautājumu un to vajadzību un nepieļauj, piemēram, kaut kādus nu, varas pārmēru pret sevi vai apspiešanu vai nu, nezinu, uzspiešanu vai kādu citu veidu līderības formu, kura nav īpaši cieņpilna un uz sadarbību vērsta. Jo ne jau visi mēs nākam ar vienādu vēsturisko nu, atmiņu no savas ģimenes vai kopienas, kur mēs esam bijuši. Ļoti labi, tu pieminēji šo te fonu vai no kurienes mēs nākam un kas ir veidojis to mūsu priekšstatu par to, kā lietas notiek. Un nu, mēs Latvijā nu, tomēr, gribot negribot, lielā mērā joprojām turpinam to mantojumu, to pieredzi, kas nāk no ilgstošas uzturēšanās totalitāros apstākļos vai, teiksim, nu, kur bijis viss vērsts uz to, kad ir kaut kādas lietas, kā ir jābūt, un kas netiek apstrīdēts, ja, un tad ir kaut kādi bijuši, teiksim, zemteksti vai kaut kas, kaut kāda daļa varbūt sabiedrības ir, nu,
tā vai citādi apzinājusies, ka viss nav tā, kā rakstīts avīzēs un tā tālāk. Ja? Šī te nesakritība starp to, kā it kā ir, un ko es, un ar laiku varbūt tās dabūtot nu, apkārt kaut kādu atbalstu arī citi piekrīt, ka nu, nav tā. Šis te iekšējais nesakritība, iekšējais nu, lūzums, kā, cik tas vispār ir risināms, jo ir kaut kādi individuāli psiholoģiski momenti, ja? Ir cilvēki, kur uzņemās, teiksim, izšķirošos brīžos, visi tā kā nu, noraustās, un ir kāds, kurš ņem to zobanu, vai to milnu, vai to zizli, un kāp jārā un saka, nē, tā ilgāk nevar būt, tā nepaliks, ja? Un tad ir vēl tas kā pragmātiskais, kurš nu, redz, ka nu, jā, tādi ir tie spēku samēri, tas tā ir, nav pienācis brīdis, kad varētu to mainīt. Cik svarīgs ir individs vispār, cik es vai jebkurs cits atsevišķi ņemts var ietekmēt to, kas notiek tā kā globāli. Es runāju par, nu, ne par mazajām sociālajām grupām, bet par kaut kādiem lielākiem procesiem, kur mēs esam vai jūtamies tā kā skrūvītas. Mēs teiktu, nu, kas tu esi cilvēks? Tu esi tikai skrūvītai mehānismā. Nu, jebkādas tavā stāstītajā plašajā jautājumā bija viena lieta, ko es gribētu teikt noteikti, ka pārmaiņas ir tā ir tāda šmucīga lieta. Un viņi prasa pacietību, un viņi prasa izturību pret to, ka būs mēģinājumi un būs atkritieni, jo tāda tā kā būs solis vai divi soļi priekš un viens atpakaļ. Un neatkarīgi no tā, vai tas ir individuālā līmenī, vai tie ir pāris cilvēki, vai tas ir liels veidojums. Ja mēs pastāvēs uz, pirms skatos uz Latvijas sabiedrību, tad es sevi atceros, nezinu, man universitāte pirmais man studijas politoloģijā, karstas debates semināros par dzimumu līdztiesības jautājumiem, par vispār par minoritāšu tiesībām un to aizstāvību. Un tagad ir, nu, man ir pašai tagad, liekas, ir pagājuši gandrīz vairāk kā 20 gadi, un tā sajūta ir tāda, ka tās tēmas, nu, viņas atkārtojās, un nāk jauna paaudze iekšā, un viņa atkal viņu ceļ uz augšu, un atkal ar jaunu entuziasmu, un kaut kāda pieauga kritiskā masa, vai pieauga kaut kāda sabiedrības, nu, izpratne un viņas dziļums. Un tagad nu, tās izrādes vai kaut kāda stand-up, par ko ir runa, tāda auditorija savākt 1999. Gadā vai 2001. Nebija iespējams. Tāpat laikā nu, manī un daudzos varbūt līdz cilvēkos, kas tajā laikā tajā aktīvi iesaistījās, tās tēmas ir nu, ļoti dziļi, nu, jau šūnās, un citi viņas tver tagad. Un individa viena cilvēka nu, ietekme ir super nozīmīga tajā ziņā, ka nu, izmēr, kas tad tev cits ir dots? Tajā brīdī, kad tu pasaki sev kā cilvēks, nu, man nav ietekmes, vai man nav nozīmes. Es nevaru citi, to iespēju. Tu atdod jā. Savu varu, un tā kā tu iesēdies tādā, nu, man liekas, bezjēdzīgā kaut kādā... Samierinieciskumā? Samierinieciskumā, un tas ir ļoti riskanti. Tāpat laikā, es šeit nerunāju par to, ka tev ir jāiet un jābūt Žanai Darkai, vai jāķer zizlis, bet tas, ka tava iekšējā nu, tātad prāta sirds, nu, skaidrība un enerģija ieguldāma ir lietās, par kurām vērtībās, par kurām tu dedz, veidā, kas ir nu, ilgtspējīgs un cieņpils, nevis vienkārši revolucionārs īstermiņ. Tagad mēs nāksim un jaunas lotas laucīs tīrāk un pareizāk. Tas ir tāds baltā-melnā kategorija, kurā nu, būtu laiks varbūt no viņas izkāpt jau, un tas arvien vairāk notiek, ka individs skatās, kā es, kas ir tas, ko es iekšēji sevī nesu, kā es komunicēju, ko es jūtu, kā es varu ar savu emocionālo un intelektuālo kapacitāti nu, veidot tās sistēmas, ietekmēt man apkārt, jo īstenībā tu jau katram mums ir vesela nu, pasaule apkārt.
Un mēs varam, es atvainojos, mēs varam kārtīgi piekakāt to pasauli savējo, vai mēs varam viņu izmēst, un mēs viņā varam ienest vairāk tīrības, telpas, pieņemšanas un drosmes. Tā kā neviens jau cits to nedarīs tur kā individu. Tur ir kaut kāds arī jautājums par balansu starp individuālismu un kolektīvismu, vai vairāk es atsparos no tā, cik es esmu drošs un pārliecināts par to, kā es uzskatu, kā ir jābūt, vai kas ir nepareizi, pret ko jācīnās. Vai es vairāk izpūst ārā tajā ieklausos, vai tā kā man apkārtējā kaut kādā, vai ar ko es identificēju šajā grupā, kāds ir tas valdošais uzskats, un tad, teiksim, nu, mēģinu tā kā to atbalstīt. Jautājums par to, ka pieauguši globalizācijas apstākļos, kad nav jautājums vairāk tikai par vienu nāciju vai vienu grupu, vai vienu ekonomisko, sociālo, vēl kaut kādu interesu lauku, visi ir saistīti savā starpā. Un var kaut kādā brīdī cilvēks, kurš it kā nu, plaši domājoši, tādā ieiet pragmātiskā nu, pesimismā par to, ka nu jā, bet ir jau vara, ir jau nauda, vai kur resursi ir, vai arī nu, viss neizbēgami iet uz to pusi, kur tam mēs varam pretoties. Ja? Kā tomēr noturēt kaut kādu to savu skaidrību pārliecību par to, kā nedrīkst būt, vai kurā brīdī vairs nevar ļaut visam tā kā plūst, nu tā kā no kalna uz leju, ja? Vai kā fizikālie likumi liecina, ja, teiksim, ir gravitācija, ir kaut kāda vēl, ja, bet nu jā, tas tā ir. Nu, ko tu padarīsi? Tu jautāji, tā kā, kur, cik tad, kāds varētu būt tas iekšējais atskaits vai, punkts? Vai un kur rast to punktu, kurā, teiksim, hobenā, viss, es tagad iedzenu naglu un zamāk es vairs neslīdēšu. Ja, kas ir šī tā, nu, tā kā... Ko nozīmē? Ja, man būtu kritiskā masa ir vairumā, ja, teiksim, 1, 5, 500, jau vienā vidī ir vadas lūst. Ja. Jautājums ir par šo te pretošanos un nepretošanos. Ja, kurā brīdī ir... Man vispār. Man... Es noteikti neesmu no tiem cilvēkiem, kas... Beigi iedegās par pretošanos, man daudz vairāk iedegās, kad mēs runājam, par ko tad es iestājos, par ko es esmu. Man ir tāds iekšēji, protams, katrs par ietver arī kaut kādu pret, bet būtu, tā jau ir arī, mēs visu laiku esam tādā, es teiktu, tādā lielā, gan mikro, gan makro līmeņa notiek sarunu vešana vai tas esmu negociācija. Un jautājums kaulēšana. Kaulēšanās, nu, zini, tā ir tāda, jā, bet kaulēšanās ir tāda, nu, tāda vienkārši tirgošanās. Un te tomēr es runāju par mazliet savādāku miedarbību starp cilvēkiem, kur nevis es kaulējos, es tev iedevu 50%, tu man nedod 50%, vai es tev šodien palīdzēju, tagad es tā teikt, nu, atskaitīšu vai atprasīšu no tevis pēc trim nedēļām, jo toreiz es tev izlīdzēju, bet es runāju par... par vērtībās sakņotu sarunu vešanu vai vienošanos mūsu nu, kolektīvajā telpā. Un ko tas nozīmē? Tad manī esošas kādas vērtības vai... Nu, domāsim par to, piemēram, ja man ir svarīga cieņa vai vērtība, nu, kā tad viņa tiek iedzīvināta manā dzīvē, manā sistēmā, kurā es eksistēju un sistēmās, ar kurās citās es piedalos vai miedarbojos, tad, ja es šo vērtību sargāju, nevis tikai Instagram postos vai kaut kādos komentāros vai saukļos cēlos, bet tiešām nu, manās ikdienas izvēlēs, nu, tā kā no katra mirka, kā tad, ko nozīmē, kā es viņu izprotu, kā es viņu manifestēju miedarbībā ar tevi vai ar citiem, tad noteikti, kad ir runa kaut kādā brīdī par robežām, kad šī mana, kas ir tās robežas savstarpējai miedarbībai, kur es saku, stop, šeit ir šo robežu, šī ir mana robeža sarkanā līnija, kuru es noteikti, vai kur jau ir brīdinājuma signāla, kuru man nav okay pārkāpt, vienlaikus, ne jau, un tas nozīmē, ka tagad tu esi kaut kāds, es nezinu, dēmons, demonizēts un ienaidnieka tēlu iemiesojums, bet mūsu attiecību tālākai turpināšanai mums ir ļoti konkrēti jānovienojās par to. Jā, es gribu ar tevi kaut kādu sadarbību, es gribu būt šais valsts nu, daļa no viņas, bet tā vienošanās par to, kas ir okay un kas nav okay un kā turpināt, viņā ir arī manam jā un manam nē klātbūt. Ne?
Un tajā brīdī, man liekas, tad ir tev cits spēks, un tad tas nav runa par kaut kādu īstermiņa pasākumu, ko nozīmē, tu teici iepriekš, ļaušanās, nu, ko ļaut, lai... Ko mēs varam ļaut un ko mēs varam neļaut? Nu, ļaut, mēs ļaut, lai mēs... novēd matus no galvas, kā vecmāmiņa teica. Novēd matus no galvas. Nevajag, ka matus. Ļaut pārkāpt šīs manas iekšējās definētās un nedefinētās sarkanās līnijas. Vai daudziem cik tālu mums viņu vispār nav. Mums viņu nav, un mēs īstenībā nākam no tādām vidēm... uz pielāgošanās ģimenēm, vēstām. Kurā vispār par to... Pat arī vēl tu atsaucies jā, uz kādu mūsu vecāku vai vecāku paudzēm par to... Par to ļoti daudzās ģimenēs vispār nebija runā, un tāda mums ir ļoti daudz līdzatkarīgas un atkarīgas ģimenes modeļa, kur kāda vispār nu, tāda savstarpēja veselīga robeža klātbūt, un ar lielai daļai mums cilvēkiem ir šeit jāmācās bijis to, un citi par to vispār nu, neapzinās, neapjauš to vajadzību. Tas ir nu, ļoti, ļoti dažādi. Mūsu sabiedrībā, un tad tā matu noiešana no galvas, kādam tas vispār nav saprotams, tāds koncepts nepastāv, kādam nu, tas iedegās tajā brīdī, kad jau ir līdz ūkai, ja, vadas lūstu. Kad slīkst. Jā, kad slīkst, nu, kad jau ir tā kā pēdējais jā, piliens meļas mutē. Nu, nu, labi, tas viss tādās globālos savs. Starptautiskos vai starpvalstu vai plaši sociālos mērogos. Es piedāvāju pieķerties šim jautājumam nedaudz, kā saka, pie rīkles, ejot starp personālām un individuālām attiecībām, un to mēs varētu darīt pēc reklāmas pauzes. Turpinām sarunu ar Ilzi Dzenovsku, konfliktu mediatori, tā varētu teikt, vai sastarpējās apzinātās saziņas speciālisti. Un mēs jau tā kā iedzinājāmies jautājumā par to, kas ir svarīgs visiem un kur zūd tā kā saskare un kā viņu atjaunot. Bet tad, tā kā paņemot, tiksim, par piemēru, konkrēti Latvijas sabiedrību, nu, un pēdējos nu, 10-20 gadus, mēs esam gājuši ilgu grūtu ceļu, diezgan sekmīgu, virzienā uz to, lai būtu tā kā sabiedrība, kurā vairs nav ne terora, ne kaut kādu izteiktu tabū, kurā būtu pārstāvētas visu pušu intereses un tomēr ņemt virsroku. Nu, tas, kas ir vajadzīgākais vai nepieciešamākais tajā brīdī, tas šķiet brīžam tā tik sarežģīts un tik saskaldīts tāds lauks, kā tajā vispār spēt norientēties un vai tajā ir vēl kādi spēki, izņemot brutālu varu vai vienkārši kam vairāk naudas vai kurš stiprāks. Tā, Kas ir tie kaut kādi punkti, pie kuriem mēs varam ķerties, kas ļautu mums tā kā virzīties uz civilizētāku sabiedrību un sastarpējo saziņu? Nu, tu gan man iedevi tādu. Tās mums jautājums, jā. Dziļumu bumbu. Pirmām kārtām, mums tad ir runa, tas, ko tu norakstroji, ir kaut kādas kultūras iezīmes mūsu sabiedrībā. Nu, saziņas kultūra. Kultūra publiskajā telpā, ko mēs piedzīvojam. Jā, tradīcijas jau var ir daļa no kultūras, un kultūra mainās. Atceros vēl no savām politikas apzināta studijām, mēs zinājām par to, ka tas, tad 35 gadi ir tāds minimālais laiks, periods, kas ir nepieciešams, lai notiktu tiešām redzamas pārmaiņas sabiedrības politiskajā kultūrā. Jā, mēs virzamies, mēs noteikti varam redzēt, ka tā pārmaiņu procesi viens uz otru klājās un ir arī atkritieni, ir pretestības, bet šīs pārmaiņu kvalitāte noteikti ir jaušama. Kas ir tas galvenais spēks? Man liekas, tā ir tā izmā, cilvēku iekšējais vērtības atturs, ko viņi nes, un tad tā sabiedrībā ieaudzinātā vai attīstītā nu, atbildības, līdzatbildības sajūta, jo demokratiska sabiedrība, nu, demokratizācija jau nav tāds, tā kā tagad nav un tagad ir. Nu, tas ir tiešām, mēs ieaugam tajās. Parkausējamies. Man patīk runāt par tādu mūsu, patīk runāt, bet aizdomāties par mūsu sabiedrības demokrātijas briedumu. Un briedums nāk caur izaicinājumiem un ar laiku. Un tas notiek gan individuāli, gan kolektīvi. Un katrs
katra sistēma, tava ģimenes sistēma, tava darba vides sistēma, tavs, nezinu, pulciņš, tavi hobiji, tavs, nezinu, mednieku klubs, tavs, es nezinu, makšķerētāja biedrība vai tava, nezinu, studentu korporācija, tās visas ir kaut kādas sistēmas, kolektīvi, kurās... Kam es esmu piederīgs? Kurās tu... Tev ir iespējams, jo mums ir mazāks cilvēku loks, jo tad tev ir, tam katram individam ir lielāka ietekme un tā savstarpēja attiecība kvalitāte, kādu mēs veidojam šajās mūsu sistēmās, viņa tālāk arī nu, ietekmē plašo, jo nav jau tāds, tās mainība notiek gan no augšas uz leju, gan no apakšas uz augšu, gan arī horizontālā līmenī. Tam visam ir jāsatiekās, kā es iepriekš teicu, tas tāds, nu, Tas nav tāds ļoti zolīts, strukturēts process, bet man kā individam tas, kā es attiecos pret otru, kā es dalu, kā es rūpējos par savām vajadzībām un kā es spēju dalīt varu ar otru, kā mēs varam veidot savstarpējus uzticīgu sadarbību, cieņpilnu komunikāciju, tā ir individuāla pieredze, prasmes atkal un atkal. Un kaut kāds droši, nu, motivācijas avots katram, nu, katram tas būs cits, kāpēc vispār to darīt. Un te jau tā ir individuāls lēmums. Bet kas vispār ir tas vienojošais faktors, jo, nu, var runāt par nacionālas valsts ideju kā vienojošo, ja, nu, tas droši jau novecojošs koncepts, ja. Var runāt par kaut kādu nevardarbīguma vai taistīguma, nu, asi balansu, ja, kas varētu būt jau tā kā vairāk iekļaujošs, ja, dažādākas puses, nu, tā kā vienojos ap kaut kādu to mērķi. Var runāt arī par kaut ko gluži vienkārši, lai izvairītos no ļaundabīga iespaida vai arī kas būtu tā kā atalgots, ja, nu, tā kā vairāk tā kā, nu, tajā komerciālā domāšanā vai, nu, globāli. Kuri tie momenti, kur var satikties vispār cilvēka un viņa līdzcilvēku intereses, lai viņi bez iebaidīšanas un bez tīri kaut kā, kurš pirmais pēc starta pistoles šābiena noķer zaķi, lai kā viņi kopā šajā tē plūsmā līdzdarbotos, bet nu, saglabāt cilvēciskumu, kā mēs runājam, demokrātiskumu vai cieņpilnumu? Tā nav nekāda ātrā, īsā ceļa. Nav tāds klikšs. Tas mums katram ir ļoti daudz jau nu, pieņems, man liekas, arī Latvijas sabiedrībā, gan ne tikai latviski, nu, gan latviski un ne tikai angliski vai krievu valodā, teorijas, darbi par šo integrālo pieeju sabiedrības attīstībai, par spēju transformēties no ego skatījumus pasauli uz eko, kur tu redzi šo visu saistību. Un tā ir tāda nu, pakāpeniska atmošanās, izglītošanās, un pieredze, nu, es teiktu pieredzes izglītība, ja tava pieredzes izglītība, no tavas dzīves nes tev piemēra, ka tikai un vienīgi tu eksistē, jūties, nu, spēj izdzīvot, tikai vai nu, ka tu dominē citus vai principā tevi dominē, tad kamēr tu nenonāksi kādā citā pieredzē, tev būs nu, grūti noticēt un pieļaut, ka varbūt arī savādāks attiecību modelis. Un pat arī tad, ja tev būs šī jaunā, dīvainā pieredze, kur ar tevi grib dalīt resursus, grib dalīt laiku. Ko viņam vajag? Grib Kas viņa ir? Spēj cilvēks būt atklāties un justies vienlaikus spēcīgs un ievainojams un ievainojams un dāvāt, dot sev savu kādu uzticības kredītu. Atvērtības jautājums, jā. Un ir gatavs pārunāt, izzināt to, kas arī tev ir svarīgi un saprotot, ka tad, ja mēs dalam savu resursu, nogu laika materiālo, mēs eventuāli iegūstam visi, jo ir mazāka pretestība, cīņa vēlāk. Tām pieredzēm daudziem, protams, ir, nu, viņas prasas atkal atkārtot un atkārtot to, lai noticētu, ka tiešām tā var būt. Un to jau mēs varam novērot arī mūsu personiskās attiecībās, pārattiecībās, ģimenēs, vadītāju, darbinieku attiecībās. Tas pieredzes... Nu, pieredzes uzkrāšana ir nepieciešama, un tie impulsi nu, ienāk, kā tu saki, viņi ienāk caur individiem, nāk citi tie ir ieguvuši izglītības ceļā, iznonākuši pie secinājumiem par to, kas ir veselīgāks vai ilgtspējīgāks sadarbības priekšnoteikumi, jo tikai tad, kad es
nezinu, vados no savas alkatības, tas nav, nu, tas nav. Cik ilgi tas, tad tikai manas intereses un citu cilvēku intereses un vajadzības izstumjot malā, tad man attiecību bagāža dzīvē kļūst arvien plānāka un tāda, nu, vienkāršotāka vai pat, nu, nezinu, seklāka, tu kaut kādā brīdī, nu, izdari secinājumus, sasniedzot droši vien kaut kādu, atkal atgriežamies pie tā paša milzīgā iekšējā vai diskomforta un zaudējumiem, vai atkal kaut kādas, nu, liels iedvesmas un tādu pacēlumu, kur tu redzi savādāku attiecību un miedarbības modelus, ko tiekties. Cik šajā visā sarežģītajā kosmā izšķiroši ir cilvēka jau, nu, tā kā iedzimtā vai jau esošās pieredzes bagāža vai viņa rakstura parametri, un cik ir iespējams sevi tā kā trenēt vai padarīt elastīgāku vai mācīties vai, teiksim, nu, uz sadarbību orientējoties trenēt šo te, nu, prasmi. Ja, jo, nu, teiksim, skaidrs, ka vairs nav tā kā čaku laikos, ja, kad dūrēja tik spēks, tas visu izšķir, ja. Un otras puses skaidrs, ka ir joprojām pastāv gan baras, gan materiālās dominantes, kaut kādas attiecības, nu, ko nevar izslēgt. Ja. Un, nu, nereti tā, ka mūsu visu kopējais mēģis, protams, lai zeme zaļo un zeļ, ja, īpaši mūsu miļā Latvija. Es tagad negribu runāt, bet tiešām, kur noķer to brīdi pa vidu, ja, cik tie, piemēram, ir mainījies. Pirms 100 gadiem bija viena situācija, bet bija joprojām, nu, tie paši politiskie un sociālie konstrukti un tā tālāk. Ja. Un šobrīd ir tā, ka, nu, mēs jau droši vien sakojam ne tikai savas ģimenes vai vēsturiskajiem priekšstatiem, bet arī, nu, stipri tiekam ietekmēt no tā, ko mēs uzzinām vai kā mēs skatāmies uz to, kas viss apkārt mums notiek. Kurā brīdī vispār ir novākam tā robeža starp to es, ne es, kas ir vajadzīgs man, kas ir vajadzīgs mums, kur ir mēs, kur esam jūs. Jā. Labi, sāksim no tā šito visu izšķetināt. Te mums tad vairāk stundu sarunas, man liekas, un ar to nepietiks. Pirmām kārtām, tas, minēju, tas dalījums, no beigām sākot, jo vairāk mēs dzīvojam šajā dalījumā es un viņi vai mēs un jūs, nu, jo vairāk mēs pozicionējamies un radam sev šo ilūziju, ka mēs īstenībā neesam viens ar otru miedarbībā un saistībā, un ka mēs varam tādā pastāvēt, nu, izolēti. Mm-hmm. Tas ir viens, un šis mums ļoti cilvēku psihē patīk, tad, kad mēs iekrītam tādā, nu, primitīvā cīņā par savām interesēm tikai, tad mēs paglābjamies pie šī ienaidnieka stāstu, un es un jūs, vai mēs un vienkāršotie, viņi. Vienkāršotie. Vienlaikus tajā tavā, nu, tur jau jautājumā un skatījumā, ar ko tu dalījies, tur bija ļoti daudz, nu, dažādi nogriežņi, uz ko es varētu, nu, komentēt. Kas tad notiek? Nu, nepārtraukti paralēli notiek daudzi procesi. Notiek šis mikro līmeņa un makro līmeņa, nu, pārmaiņu process. Jautājums, cik kurā brīdī, un man liekas, mums, nu, ir cilvēki, kam tā spēja vairāk gan spēt iezūmot un redzēt tā detalizētāk un tādā individuālā līmenī, un pēc tam atkal atkāpties redzēt lielo bildi, ir, nu, trenējami vai ir citiem, kuriem viņi diezgan dabiski Talants. Piemīt un kam viņi vispār ir, nu, nepiemīt, vai ir tikai viens lielā bildi vai kaut tikai mazā bildi. Man ir fascinējis, un tas bija svarīgi vienmēr šī te spēja no lielās sistēmas uz individu aiziet, un kas es strādāju ar politikas veidošanas procesu pārmaiņām un normatīvo regulējumu ieviešanu, tad es domāju par, nu, tā kā šis lielais impakts sistēmiskais. Un tad redzot to, ka ok, bet tam jau kā tad tas iztulkojās vai aiztiet līdz individam, un tādēļ manā, nu, darba un profesionālajā dzīvē ir bijis un vēl aizvien ir arī ļoti liela daļa veltīta, tā kā kuras es viens uz viens ar cilvēku, jo tajā individuālajā, nu, personībā ir jānotiek
tai pamošanās vai pārmaiņām, lai viņš vai viņa to dot tālāk. Un katrs, nu, tu teici man par to pagātni runājot, kad ir dažādi tie mantojumi cilvēkiem un visi mēs visu apzināmies. Mums ir diezgan liels, teikt, arī šķietamība par to, ko mēs apzināmies. Ja? Nu, ļoti daudz ir neapzināta. Ļoti daudz, jā, un tas, ka man šiet, mēs runājam arvien vairāk par šo apzinos, apzinātas izvēles, tur ir vēl vesela, tur ir vēl ļoti liels tas neapzinātais slieksnis un mums katram. Un tā apzinātība varētu iet ļoti, ļoti, ļoti smalkā, nu, smalkā dziļumā. Bet, var sakot, tagadnes brīdi vienmēr veido pagātnes turpinājums. Tas ir no pagātnes mantots vienāk, vai mēs runājam par kopienu vai par cilvēku vienu. Un arī nākotnes nu, iecere vai nākotnes potenciāls. Nulūks. Tas nozīmē, ka jā, man ir ieradumu straume, spēks manī, un tad ir kaut kas, uz ko es nolieku. Ja es nolieku savu GPS, kur es kā indivīds, kā kopiena, kā lielāks veselums vēlos nonākt. Un tas nozīmē, ka mans mērķis vai mans tas noliktais punkts laikā un telpā liks man manus intelektuālos, emocionālos, nu, materiālos resursus, kad vienādā, nu, lietot, tiecoties uz to. Un, protams, ka tur būs, nu, tur ir nepieciešams, tur ir kaut kāds nogrieznis, kas ir jāpārvar, lai es ietu uz to nākotnes punktu sevī, vai iekšēji savī kā personība, un mēs, nezinu, fiziski matērijā mēs uz to virzītos, un būs pagātnes pieredzes, kas vilks atpakaļ vai gribēsies tajās ērti pasēdēt. Dabisks attīstības process. Nav ko cepties par to. Kurā brīdī ir vērts cepties vispār? Jo tā kā mēs tikai runājam tā kā drusku nedaudz zinātniski, nedaudz tā atsvešināt par visu, nu, kad jā. Visi ir dabiski, ja mēs esam, nu, tas, kas mēs esam, nākam, kur nākam, virzamies uz kaut kurienu, ja zinām, kur gribam nokļūt. Apzinātas izvēles. Kurš ir tas brīdis, kurā ir vērts tā kā, nu, pārspēlēt, teikt, sist kulāku uz galda un teikt, nē, viss, vai tas tās sarkanās līnijas, ko tu sarunas sākumā pieminēji, ja, nu, kuras ir iepriekš noliktas un aiz kurām vai tālāk mēs neesam gatavi vai negribam piekāpties. Kas ir tas, kur būtu jābūt skaidram tā kā azimuts? Nu, tā kā ziemeļi ir ziemeļi, un jūs mums neiestāstīsiet, ka ziemeļi ir kaut kā dienvidu austrumu rietumi. Es nevēlos tādā jābūtības nu, veidā būt izteikties. Vienlaikus cilvēka veselīgas sabiedrības pazīme, manuprāt, ir šī nu, miedarbība, savstarpējā attiecība, cilvēka attiecība kvalitāte, kur šajās attiecībās visdažādākā spektrā cilvēki uzņemās atbildību par to, ko viņiem vajag, kas viņiem ir nepieciešams, viņi spēj par to komunicēt, vispār apzināties, kas viņiem ir vajadzīgs un par ko viņi iestājās, kas viņiem ir svarīgi. Un viņi mācās attīstīt šo spēju drosmīgi par to runāt, vienlaikus neievainojot un neiznīcinot citus. Un ja mēs esam ilgi dzīvojam, nu, tā kā emocionālā, fiziskā, materiālā, intelektuālā trūkumā, tad gaidīt par to, ka kāds cits par to uzņemsies atbildību, ir nu, ļoti nu, destruktīva metodika, es teiktu, un jūtot. Ja tev ir tavs dzīves nu, emocionālā labklājība, ir ļoti labs kritērijs tam, vai tev ir kas notiek, nu, kā tu miedarbojies ar citiem cilvēkiem, jo tu dzīvo konstantā nu, diskomfortā, kur ir dusmu, baiļu, bēdu, upura, agresora, nu, tādai mākonis, migla, pa kuru tu peldi, tad to kāds palīdz, vai tu vērsies pēc palīdzības, vai pats saproti, ka tev ir, tu sito savu roku uz kulaku, tā vairāk nevar. Bet tas nenozīmē, ka tu tagad sāks pārkārtot. Tas nekas netiek. Tā nav darbība risinājumam. Nē, tā ir. Tas ir savā ziņā kaut kāds lēmums, varbūt laikā un talpā, bet tad tam ir jāsako pēc tam nākamām rīcībām. Un tā rīcība, ja tu sāks vienkārši pārkārtot ārējās pasaules kauliņas, un tagad, nu, manā dzīvē viss būs forši, tikai tu, Lauri, tā sāksi ar pazūdiet, mani. Jā, vai tu pazudīsi, vai tu runās ar mani savādāk, bet
lielākoties jau tā pavēršanās notiek uz sevi un ko, kā es ar savu emocionālo saturu, kā es no viņu mācos, kā es viņu spēšu enerģiju izmantot, nevis kritizējot, nonicinot, tiesājot, pārkārtojot citus, bet attīstot sevī izturēt spēju un pratību izvēlēties, no kādas enerģijas emociju es iesaistos šajā publiskajā diskusijā, vai es iestājos par, solidarizējos ar polijas sievietēm, vai es, nezinu, runāju ar saviem darbiniekiem, vai ar saviem celtniekiem manā, nezinu, objektā, nu vienalga, vai ar savu radošo komandu, vai ar savu, Cik ilgi es gaidu, pirms es slēdzu citu kanālu vai vispār izslēdzu to ierīci? Vai... Tev ir jāuzņemās tā atbildības uzņemšanās par sevi, jo tu jau ar savu iekšējo emocionālo fonu radi pasūtījumu un tulkošanas filtru tam, kāds ārējās attiecības ar tevi veidojās. Un es domāju, ka tas iekšēji, atbildot tavs iekšējais emocionālais diskomforts, Un tad, ja tu esi jau izdarījis šo te, tas ir ļoti tātad spēcīgs signāls, okay, ka man ir jāsāk attīstīt sava emocionālā inteliģence, kas nozīmē spēju nevis norīt kaut kādu diskomfortu un būt klusētājam vai purpinātājam vai skaļajam bļāvējam, tad, kad jau ir priekšā 10 citi bļāvēji, bet tad izzināt, uz kādām nepiepildītām vērtībām un vajadzībām šis mans emocionālais diskomforts mani jebkurās attiecībās virz un milzīgs paldies tiem cilvēkiem apkārt, kas man parāda, ka man ir šis emocionālais diskomforts. Man ir arī mana dzīve ir attiecības, kurās no viens puses gribētu tā kā ar sūdainu vietu daļa manis gribētu vērsties. No otras puses arī redzu, kāda svētība ir šie cilvēki manā dzīvē un kā es augu un darkārt ar milzīgu paklonu, tam, kā auga manas iekšējais līdzjūtības, drosmes muskulis un cieņas muskulis. Un tā baigā atbildības uzņemšanās par sevi. Tas laikam atkal vedina uz to domu par to, ka mēs nebrīd nevaram būt 100% droši, kurš ir skolotājs vai mēs tam cilvēkam, kurš mums tur kaut ko labu vai sliktu, vai arī gluži otrādi. Katra pieredze mūs ved ceļ. Un bagātina, pat tad, ja šķiet, ka tas mūs kaut kā kabē attur vai nospiež. Paldies, Ilze, par sarunu. Paldies skatītājiem par uzmanību. Mēs sarunājāmies ar konfliktu mediatori un vēl dažādi varētu teikt, bet katrā ziņā Ilze Zdenovska bija mūsu viešņa un redzījums jautājums riskinējas uz tikšanos citu dienu.